Lapa ar visai sarežģītu tekstu angļu valodā, kuru burtiski pārtulkot nevar. Tādu pirms aptuveni 3 mēnešiem tiešsaistē tulkoja arī 2 Valkas Jāņa Cimzas ģimnāzijas audzēkņi, piedaloties Eiropas Savienības vidusskolēnu tulkošanas konkursā. Bija dots, man liekas, 2,5 stundas, precīzi neatceros. Es atceros, kas pabeidz ātrāk. Un tas nebija tā kā parastais teksts, tur bija vairāk tā kā frazeoloģismu, angliski un viss kaut kas, ko ikdienā, ko tieši arī nevar pārtulkot un ko ikdienā neizmanto varbūt. Taču precizitāte un zināšanas Krišānim Zauskam atnesa uzvaru. Viņš atzīts par labāko tulkotāju Latvijā. Konkursā kopā piedalījās 2800 jauniešu no visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Bija atsevišķi vārdi, kurus man vajadzēja atrast vārnīcā, un bija arī vārdi savienojumi vai idiomas, kuras es nevarēju īsti atrast pareizo tulkojumu, tāpēc es vienkārši izvēlēju kaut kādu vienkāršāku variantu, kas pārnesa tieši to pašu domu, bet nu, man liekas, ka tiešām varēja labāk kaut ko uzrakstīt. Vēl īpašu Eiropas komisijas uzslavu guva 248 jaunieši, tostarp Edgars Bauga no Valkas Jāņa Cimzas ģimnāzijas. Latvijā tikai 2. Te saņemsi Eiropas dāvaniņu un mazu dāvaniņu arī no manis. Paldies, ka tu piedalījies. Paskatoties tekstu, es zināmā mērā varu teikt, es jūtu līdz saviem zēniem un apbrīnoju. Jo paskatoties tādas idiomas, un katru gadu ir tādas, ja to burtiski tulko, nu vienkārši smieklīgi. Viens teksts bija par ceļošu, par pārgājienu bija. Par pārgājienu, kur meitene rakstīja tā kā dienas grāmatu par pārgājienu. Un jā, izmantoja vairākas frazioloģismas un dažādas termiņas. Pēc katra ieraksta ir dot arī tā kā digitālā arheologa, tā varētu teikt, atziņas par šo tekstu. Un man bija jāpārtulko gan šie dienas grāmatas ieraksti, gan arī tā digitālā arheologa ieraksti. Tikmēr angļu valodas skolotāja Ingrīda Hedemarga piebilst. Teksta tulkošanai varēja izmantot tikai vārdnīcas drukātā versijā. Par elektronisku rīku izmantošanu draudēja diskvalifikāciju. Lai piedalītos šādā konkursā, nepietiek, ka tu labi pārzini angļu valodu. Tev ir jāpārzina latviešu valodu un jāpārzina vēsture un jāpārzina tas, arī kas notiek Eiropā. No Latvijas kopā tika izraudzītas 8 izglītības iestādes, kas varēja Eiropas konkursā piedalīties. Es jau priecājos par to, ka viņu vispār pieņēma piedāvājumu, un es nevaru teikt par to arī citos gados, ka vai mēs tā ļoti, ļoti gribētu. Nu, savā ziņā ir jāmotivē, ka tu varētu tomēr pamēģināt, un tev ir tādas iespējas, un kāpēc gan to nedarīt? Puiši no Valkas RTV ziņām atzīst, tieši skolotāji iedrošināja piedalīties un parādīt savas tulkošanas prasmes Eiropai. Ja varbūt nevis tas iedrošinājums, bet tad jautājums, kāpēc ne, es nekad tādā konkursā nebija piedalījies. Viņi arī atzīst. Piedalīšanos nenožēlo. Konkursu uzvarētājiem Krišānim Zauskam, kurš šogad ģimnāziju absolvēs, tas pat ļāvis izdarīt izvēli par to, ko darīt tālāk. Par tulku es diez vai kļūšu, un man īsti tas nesaista. Es zinu, ka šis noteikti uzvara, šis diploms arī varētu man pavērt jaunas iespējas iestāties praktiski jebkurā augstskolā Latvijā, jo tomēr tas ir diezgan liels sasniegums, manuprāt. Bet nu, es apsveru domu varbūt pat studēt ārzemēs. Bet vēl pirms Krišāns iestāsies kādā augstskolā, vasaras sākumā viņš piedalīsies šī paša konkursa Eiropas Savienības labāko jauno tulkotāju apbalvošanas ceremonijā. Šogad gan tā nenotiks Briselē, bet vien tieši saistē. Santa Adamson, Reina Žaganiņš, RTV. Madonietes Zane un Sandija atzīst, ka brīvdienas bezdošanās pārgājienā iedomāties vairs nespēja. Pēdējo mēnešu laikā noiet jau aptuveni 700 km dažādās Latvijas vietās. Arī mēs viņas satiekam brīdī, kad darbdienas pusdienlaika pauze tiek veltīta ne tikai ēšanai. Mēs no rīta sazinamies, ejam, mums ir viens vārds, ejam. Mēs zinām, ka laiks ir nemainīgs, tas ir 12, kad aizcērtam biroja durvis un ejam. No 5 dienām, kas ir darba dienas, 3. 3 mēs pusdienlaikā arī izejam apkārt. Tad mēs varam vieglāk lēmumus pieņemt, risināt dažādas situācijas. Sākās īstenībā ar 2, 3 km, 4 km, nu tā iziet ārā pasteigāt. Un tad abas kopā ar draudzeni izdomājām, ka vajadzētu aizdoties mazliet tālāk. Tas bija amatas pārgājiens. Kalni augšā lejā 2 km likās kā 20, pēc tam sajūtam. Nu un tad jau, ka man liekas, esi 5 tādos nogājis, tad katru reizi gribas vēl un vēl. Tā tāda labā saslimšana.
Vasarā draudzeņu kompānija ieplānojusi doties uz Kurzemi vairāku dienu pārgājienā, taču šobrīd apceļota tiek visa Vidzeme, izaicinot sevi arī stāvu nogāžu pārvarēšanā un upju šķērsošanā. Izvēlamies maršrutus, lai viņi būtu gan simpātiski tādā ziņā, ka mēs kaut ko ieraugam, gan arī tāds pārbaudījums fiziskais. Mums sāk viņš interesēt, ja viņš sākas no 20 km plus. Tad pusītē mēs taisam pusdienu pauzi un otra pusīte paliek pēc tam. Pārgājienu entuziastes atzīst, ka pārsvarā attieksme no apkārtējiem ir pozitīva. Tomēr aizvien nav pieejama informācija par privātīpašumu šķērsošanu, kā arī mājās bez nožogojumiem aizvien sastopami nikni nepiesieti suņi. Kad gājām gar Braslu, tad bija tā situācija, mēs sapratām, ka kāds tālumā ir nokaitināts, kad iet daudz šo te pārgājienu un sāka traki riet suņi, un sajūta bija, ka tos suņus mums rīdīs virsū. Nu, tās privātīpašuma teritorijas, ka mēs īsti nezinām, vai mēs drīkstam iet iekšā, jo, nu, ja tas ir gar upi, labi, ir zona, ka tas ir privāti īpašums, bet vai mēs varam šķērsot un mums, nu labi, neviens īsti nešaus, bet kāda būs attieksme no saimnieku puses, mēs īsti nezinām. Lai pārgājienu pieredzi padarītu pēc iespējas pozitīvāku, turisma pakalpojumu sniedzējiem Baltijas valstīs tiek piešķirta zīme gājējiem draudzīgs. Tā parāda, ka uzņēmējs saprot kājām gājēju vajadzības un var piedāvāt, piemēram, pirmās palīdzības aptieciņu, elektroierīču uzlādi, naktsmājas, informāciju par maršrutu vai jebkāda cita veida palīdzību. Pērn Latvijā piešķirtas 17 šādas zīmes, savukārt šomēnes tās saņems vēl 87 uzņēmumi. Jūs esat nopritušies ar netīriem zābakiem, ienāciet skaistā viesumājā un slapju savu mugursomu, un tas saimnieks var būt vai nu iecietīgs vai dusmīgs uz jums. Un tad nu, mēs gribam, lai viņi vairāk būtu iecietīgi. Mēs gribam parādīt gājējam, kuras ir tās vietas, kas ir īpaši gājējam draudzīgas. Ļoti daudz uzņēmēju tiešām ir filozofijā draudzīgi gājējam, un tas ir pats svarīgākais faktiski. Ūdens pudeli uzpildīt arī tad, ja viņš pie tevis nenakšņo. Ja mēs saņemām negatīvas atsauksmes, mēs izskatām nākamajā komisijas sēdē šīs zīmes noņemšanu. Mēs atrodamies īpaši aizsargājamā dabas teritorijā, līdz ar to mēs esam varbūt tas vietējais cilvēks, kas var palīdzēt šos maršrutus plānot un izstrādāt, jo mēs saprotam, ka nevienmēr cilvēki pārziņ šo te teritoriju zina, varbūt ierobežojums, kur doties drīkst un ko nedrīkst, līdz ar to mēs esam cilvēks, kas tā kā palīdz plānot. Paši esam lieli pasaules ceļotāji. Gājējiem ir savas prasības, kas ir būtiskas. Nu, piemēram, iespēja izžāvēt veļu. Iespēja, protams, nomazgāties, iespēja pārnakšķot ērtās gultās, un tas viss ir balstīts arī uz mūsējo pieredzi, kā mums pašiem ir gājuši šajos garajos un tālajos pārgājienos. Velobraukšana vai pat slēpošana, nu viss prasa kaut kādu ekvipmentu, kaut kādu aprīkojumu, iespēju arī iegādes, bet iet, tu vari vienkārši šeit ar saviem gumīniekiem, ar savu mežu vienkārši šeit. Ramon Zeriņa, Elvis Cāzars, Red TV. Simt viens, simt divi, simt trīs, simt četri, simt pieci, simt seši, simt septiņi, simt astoņi, simt deviņi. Apnicis skaitīt soļus, sper soli pareizā virzienā. Sijā Zao aicina piedalīties akcijā Sper Eko soli. Vienalga vai esi fiziska vai juridiska persona, viss, kas tev ir jādara, ir jānodod neizjaukta elektrotehnika vai baterijas kādā no Sijā Zao darbības reģiona 20 eko laukumiem. Balvās iespējams iegūt grīdas tīrīšanas robotu vai elektronisko soļu skaitītāju. Akcija norisinās līdz šī gada 30. aprīlim. Sper soli pareizā virzienā. Sper eko soli! Tirdzniecības centrs Valleta Valmierā informē. Šobrīd klātienē centrā darbojas pārtikas veikali, aptieka, higiēnas un pirmās nepieciešamības saimniecības preču veikali, optika, grāmatnīca, telekomunikāciju pakalpojumu sniegšanas vietas, kā arī pa tālruni pasūtīto un internetā iegādāto preču izsniegšanas punkti. Veikalu darba laika var atšķirties, tāpēc vairāk par tiem aicinām interesēties informācijas centrā. Atgādinām, ka ieeja tirdzniecības centrā atļauta tikai pa vienam un ar sejas aizsargu masku. Veicot pirkumus no citiem apmeklētājiem ieturiet vismaz 2 metru distanci un dezinficējiet rokas. Valleta – tavs tuvākais tirdzniecības centrs pašā Valmieras centrā, Rīgas ielā 4.